Bet Rīgā pie Krievijas vēstniecības šodien piketu rīkoja biedrība Krievu balss Latvijai. Biedrība nosoda Krievijas iebrukumu Ukrainā un ir pret Krievijas iejaukšanos Latvijas iekšpolitikā. Tomēr nelielais pikets neiztika bez prokremliski noskaņot cilvēku ierašanās un piketa traucēšanas. Pie vēstniecības bija kolēģis Dāvids Freidenfelds. Piketa brīdis nav nejaušs, saka rīkotāji. Apzināti izvēlējušies parādīt savu atbalstu Ukrainai pusotru nedēļu pirms 9. māja. Viņi vēlas parādīt, ka ir Latvijas krievi un iestājas par Latvijas vērtībām. Neilgi pēc piketa sākuma ierodas arī cilvēki, kuru viedoklis ir Krieviju atbalstošs. Savas īpatnīgās vērtības atklājas, viens no viņiem dodas prom, otrs gan nē. Bet kāpēc jūs atnācāt? Kāpēc jūs lamājaties? Es nekur negrasos iet. Savu viedokli viņš neslēpj arī no netālu esošajiem policistiem. Ilgi nav jāgaida, līdz tiesības arī lemj, ka vīrietis nopelnīs administratīvo sodu par sīko huligānismu. Piketa rīkotājus biedrību Krievu balss Latvijai šie izgājieni nepārsteidz. Biedrības aktivitātes bieži piesaista negācijas no Krievijas atbalstītājiem. Gan 9. maijas, gan visas citās. Visi notikumi, tas ir daži notikumi, kas ir no viena vesela. Tas ir Kremļa politika attiecībā uz Latviju un mūsu sabiedrību. Un tieši tādēļ mēs šodien esam šeit, jo mēs nepiekrītam. Mēs gribam dzīvot brīvā un neatkarīgā Latvija, brīvā Eiropa. Biedrība sola rīkot pikets arī turpmāk. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepinskis, Latvijas televīzija.